Tagad raksta. Jei! Aiziet spēlējiem gan Madridē! Vats? Uzstādījām dekardu. Evo, tu noti, tiešām, es gadrīz savāks pirmo monētu. Es zinu, kur ir pie mano. Kas uzskan? Kainās! Nu, svarīga pirmā monēta. Davai, es izdēju džemper! Lec! Lec! Izbēc! Evo, tu no... Es zinu, vai būtu grūdā, vai tu izdēji kādu līmeni, ja tad man uz tavu rīzē. Būs labāk, ja es izdēšu Stevo manes. Pēc. Pēc. Davai, es iziešu uz Reo Manes. Tiek klusējiet. Pēc. Kas tur mūzika nav pareiza? Tev tur mūs. Atvainojiet, dok mums mūzika nav pareiza. Iedodiet. Kurš gada lāmiņā? Mums nedaudz tāda mūzika, nu pārčekrējas tikai. Nu tā. Pārčekarējuši. Sēdzimu līmušīnī. Nākošajā serijā būs citādāks čalīts. Nākošajā serijā būs citādāks krāsts čalītī. Pārā! Savāc pirmo monētiņu. Fūdā ar otrā, savāc. Nātīm, tu vēl būtīs jācīm. Ļoti labi, savāci. Zetuļtās, tu jau tiksi. Tupi! Tev būs! Gandrīz izskai! Pagaid! Lai būtu interesantāk citiem, iedod monu uz to pajā. Ejo, bet noteikti tokin izīja. Varbūt! Būs reāli jūtubāks. Nu, varbūt! Jā, nu izbeidz domu. Es negli. Markus klusē! Es negli. Ejo, un no! 3, 2, 1, un jēg! Izgājās! Nē! Tagad līmašīnīte. Būs labās, ja jūtubās iziešu. Jē. Dabūt man nāti? Svies! Davai, Kāli, paņem izēju. Iziesi! Tev
tu nobeidz mani kanālus. Izejiet, Džamper! Davai, Džamper! Es nevaru iziet. Džamperi? Es varu iziet. Mātiņ dziedē, lai es zaizdēju. Kāpēc? Es gribu, lai stīcinu to pirmo mūniju. Cēdēt dabūt trešo mūniju. Es nevaru. Es nevaru. Es nevaru mani pais. Es neklīku. Jūs tāpat līdz būs viss jābēt un jādabūt. Man būs vēlāk vairāk, tāpēc, ka es kādu biedēju. Jā. Tā, mēs vienāmies pie līmašīnu. Jau, tu nodabū pirmu monētiņu, nodabū visu monētiņu vēlas. Labi, viņu trešo. Jau, tu noskatos datorā. Jau, tu nokā pātrinājās. Pātrinājās? Mhm. Pātrinājās. Jau, tu vai es iziešu? Iziet. Būs labais, ja es YouTube'ā iziešu. Jā, viss. Pēdējais. Matīn, viss jābeidz. Pagaidi, es vēl vienreiz domāju. Pēdējais viens līmenis. Tu ceri, sērijā būs cauri. Upsīts. Vēl vienreiz. Tev septītais līmenis un man bija 7%. Mamētiņu vajadzēt. To varam man aizīmi nav iespējams savu. Eju, tu no 51%! Tā ir 78%. Atā, visi jau...